Sveicu visus no Limbažiem. Turpinu savu ceļojumu pa Vidzemi, un, kā jau tikko kā teicu, esmu Limbažos. Šī ir Limbaža autosta, kādreizējā arī dzelzceļa stacija, šeit, kur stāv autobusi. Šeit bija vilcienu peroni. Tagad viss izmainījies, vilcieni vairs uz Limbažiem nekursē, kursē tikai līdz Skultei. Un uz Limbažiem var atbraukt tikai ar autobusu, kas priekš manis ir ļoti skumīgi, jo pats esmu dzelzceļa entuziasts, man patīk vilcieni, viss, kas ar dzelzceļu saistīts, pareizāk sakot. Bet nu kā ir, tā ir. Uz Limbažiem esmu atbraucis ar mašīnu, bet visu pilsētu izsteigāju ar kājām. Nelielu daļiņu pabraucu arī ar mašīnu, bet nu, tas var teikt neskaitās. Pilsēta ir ļoti sena, kā izlasīju, pilsētas tiesības ir kopš 1385. gada. Nu, un tas tikko jūs redzējāt bijušo LV veikalu. Šeit pretī ir tirgus laukums, kurā neiegāju. Šis ir kultūras nams. Jūnijs vispār ir ļoti skaists mēnesis. Un bija patīkami pastaigāt pa šo pilsētu. Šis labajā pusē ir bijušais universāla veikals. Veikals Maksima. Godīgi jāsaka, kad šī pilsēta man diezko nepatika, tādā ziņā, kad cilvēku vienaldzības varbūt dēļ, nezinu, visi noteikti tādi nav, bet es gāju pa ielu, stipri nokritu, aizķērās aiz kaut kā kāja, pretī nāca cilvēki, visi vienaldzīgi pagāja garām, neviens pat nepadeva roku. Šis ir piemineklis, nezinu kam, ja kāds zina komentāros, varbūt tās var uzrakstīt. Pārsvarā par šo pilsētu es zinu ļoti maz. Esmu bijis vairāk kārt, bet tik labi nezinu, kā par daudzām citām pilsētām Latvijā. Izskatījās pēc pareizticīgo baznīcas. Nu un, kā izlasīju, 2022. gadā Limbažos dzīvoja nepilni 7000 iedzīvotāju. Tikko kā jūs redzējāt Luterāņu baznīcu, kas mani pārsteidza, durvis baznīcai bija vaļā. Iegāju iekšā, pilnīgi neviena cilvēka, nebija neviena, kas pieskata, varbūt kaut kādas kameras vai kā. Tādu baznīcu Latvijā ir ļoti maz, kur baznīcu durvis stāvētu vaļā, un neviena iekšā nebūtu. Nu, protams, no vienas puses tas priecē, ka tu vari iet iekšā. Nav kā daudzās katoļu baznīcās, kur pat iekšā ir. Sēž kā cilvēks, un ja tu paēj maliņā, tad aicina sēsties vidū, lai tevi uzraudzītu. Šī ir bijusī pienotava. Tā esot īpašnieks, kurš neko nedarot. Viss esot pametis likteņa varā. Šis ir pilsētas muzejs, un aiz viņa ir pilsdrupas. Uz turieni mēs tūlītās arī aiziesim. Parādīšu, kā izskatās. Nepārāk sen atpakaļ Latvijā bija piļu un muižu apceļošanas akcija. Ļoti interesanta akcija. No interneta vai arī kādā turisma aģentūrā jāpaņem bukletiņš. Tur ir sarakstītas ļoti daudz pilis un muižas Latvijā, kuras ir jāapceļo. Un kā aizbrauc uz attiecīgo pili vai muižu, kas ir ierakstīta bukletā. Tā tur tev iespiež zīmodziņu, ka esi bijis.
un kad savāc visus zīmodziņus, sūti uz Piļu un Muižu asociāciju, un tad varēja laimēt dažādas balvas. Es pats laimēju ielūgumu uz apceļošanas gada uz beigu to balli, kas notika toreiz vēl Cesvainis pilī, kas bija ļoti sen jau atpakaļ. Nu, lūk, kaut kā tā. Šeit es pastaigājos pa Limbažu vecpilsētu. Apkārt praktiski neviena cilvēka nebija. Tāda ļoti jocīga sajūta bija staigāt pa šeieni, ka cilvēku nav, mašīnu nav, visapkārt klusums, kāds putniņš pačivina. Tas tā ļoti interesanti izlikās. Nu, un šeit izdomāju apstāties, nofilmēt šo ēku, šeit divi lauvas. Tā ļoti interesanti izlikās. Strūkla, kas Limbažos ir daudz, tas mani nedaudz pārsteidza vairāk nekā citās pilsētās. Tā ir pilsētas dome, un arī šeit pie domes ir ļoti skaista strūkla. Un te jau es taisos braukt projām no Limbažiem, izbraucu ar mašīnu pēdējo aplīti. Teikšu jums lielu paldies, ka skatījāties, ceru, ka uzrakstīsiet kādu komentāru. Esiet lūdzu aktīvāki, jo vairāk komentāru, jo vairāk laiku, to saucumā patīk. Jo vairāk cilvēkiem YouTube parāda šo video. Ne tikai šo, bet arī visus citus video. Ļoti ceru, ka ieteiksiet arī citiem cilvēkiem noskatīties. Un uz tikšanos pēc kāda laika jau citā pilsētā. Lai jums jauka diena, vai jauks vakars, vai jauks rīts. Atā!